nedēļas nogalē Rīgā norisināsies maratons un noteikti skrējējiem jāpadomā gan par saules aizsarkrēmu, gan par kādu cepuru un varbūt saules brillēm, jo būs silts un karsts un ultravioletā starojuma intensitāte nu jau arī ir vidēji augsta. Bet varbūt kāds tieši steigsies prom no Rīgas Kņadas un dosies kaut kur dabā un tad nu jāņem vērā, ka līdz ar silto laiku ir sarosījušies odi un dažādi knišļi. Un lūk arī šeit video var redzēt, tie visi ir odi, ja ieklausās, tad arī var dzirdēt to sīkšanu. Un odiem un knišņiem nepatīk dažādas spēcīgas ētriskās eļas, tātad var arī pagatavot kaut ko mājās. Tā varētu būt kāda eļa no lavandas, no citrona, arī eikalipta. Tad iesmērēties un tad nu, skatīties, kā iedarbojas. Bet ne tīras ētriskās eļas, lūdzu, jā? Jā. Kāds prasīs, kur tās asmažojas, es eju uz mežu. Bet tiešām odi un knišļi ir daudz un vēl starp citu arī maiva bols vakar pastaigā un domāju, nu saskaita. Cik tad manī, bet pie 10 apstājos, jo sapratu, nu, ka tiešām maiva boļi ir daudz, un tad nu, dāmām arī jāuzmanās, ka tās nesaķerās matos. Bet, kungiem ne. Kungiem ne. Kā nu kuram, bet tu sigurd esi drošībā. Šajā rītā gaisa temperatūra Latvijā ir plus 10, plus 13 grādi, vietām gan nedaudz dzestrāks, pūš lēns mainīgi virziena vēša un debesis tikai daļai aizklāja mākoņi. Dažviet arī šajā rītā nopilu pa kādai lietuspilē, bet tas galvenokārt Latvijas austrumos. Arī dienā vietām valsts austrumos ir gaidāms neliels īslaicīgs lietus un pastāv iespēja, ka to varētu pavadīt arī pērkona negais dienas. Silta plus 20, plus 23 grādi, bet nedaudz vēsāks būs jūras un arī līča piekrastē. Tur gaisa temperatūra ap plus 16, plus 19 grādiem. Rīgā diena bez nokrišņiem, gaisa temperatūra ap plus 22 grādiem un prognozes liecina, ka arī turpmākajās dienās Latvijā nokrišņu būs maz, bet dienas būs vasarīgas siltas, jo gaisa temperatūra sasniegs daudz viet pat plus 20, plus 25 grādus.